Re, viss ēters ir te! Sociālās korekcijas iestādi pusaudžiem Naukšēni tuvāko mēnešu laikā likvidēs. Tā šodien arī pēc valdības sadarbības sanāksmes atzina izglītības un zinātnes ministra Anita Muižniece. Jau rudenī pēc raidījumā aizliegtais paņēmiens parādītajām pāraudzināšanas metodēm, to skaitā izolatoriem, ministra norādīja, ka tas nav humāni. Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija Naukšēnos konstatēja pārkāpumus. Iestādē ar tiesas lēmumu ievieto pusaudžus, kas pārkāpuši likumu, taču speciālists secināja, ka pusaudži neseņem vajadzīgu atbalstu, kā arī izglītību, lai no iestādes iznāktu labāki. Diemžēl man ir jāatzīst, ka visi centieni pārstrukturēt iestādes darbu un uzlabot to tādā veidā, lai tas gan atbilstu bērnu labākajām interesēm, gan arī darbinieki, kas tur strādā, varētu justies droši, ir bijuši neveiksmīgi, līdz ar ko šis lēmums tiek pieņemts gan bērnu, gan darbinieku drošības dēļ. Ministra sola, ka drīzumā piedāvās citus risinājumus pusaudžu sociālajai korekcijai. Tie tiek izstrādāti sadarbībā ar Tieslietu ministriju un probācijas dienestu. Pašlaik Naukšēnos atrodas 11 jaunieši.